Re! Viss ēters ir te! Saistībā ar notikumiem pie padomju pieminekļa Pārdaugavā šajā otrdienā, valsts policijas priekšnieks Armands Ruks šodien atstādinājis trīs valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes amatpersonas. Iecirkņa priekšnieka pienākumu izpildītāju, kārtības policijas pārvaldes, patruļu policijas pārvaldes viena bataljona komandieri, kā arī vienu inspektoru. Atstādinātie ir tās dienas atbildīgās amatpersonas, kuras uz vietas pieņēma lēmumus par konkrētās dienas notikumu uzraudzību. Pēc ziedu novākšanas 10. maijā cilvēku uzvaras parkā turpināja pulcēties un likt ziedus. Kulminācijas brīdī pie pieminekļa bija aptuveni 300 cilvēku. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa fiksēja, ka daudzi sapulcējušies vakara pusē neslēpa savu atbalstu Krievijas sāktajam karam Ukrainā. Līdz šim konstatēts, ka no atbildīgo policistu puses netika pienācīgi novērtēta situācija un tāpēc nebija pareizi izvēlēta taktika tās risināšanai. Vajadzēja reaģēt tūlīt un tā, lai sanākušajiem būtu skaidrs, naidu kurinošas darbības un tamlīdzīgi likuma pārkāpumi netiks pieļauti. Tā šobrīd atzīst valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Acīm redzot, tā bija tā pārorientēšanās situācija, ja, kad bija grūti tur tieši tam konkrēti inspektoram pārlaust sevi un sākt vienkārši viss, jo beidziet pārkāpumu, ja nebeidz momentālu aizturēšanu. Tas netika izdarīts, arī tiešo komandieru rīcība bija manā skatījumā neprofesionāla, jo pavēles no augšas, tai skaitā no manis tika dotas konkrētas, ja, tāda konkrētām rīcībām. Bet spēks cikos? Nu, es iesaistījos, es fiziski uz vietas jau ierados pats, es sapratu, ka tur bez manis nekas nenotiks, es braucu vienkārši pārņēmu vadību, kaut gan mums ir pietiekoši daudz profesionāļu, kas būtu spējīgi to izdarīt. Lietu ministra Marija Golubeva šodien norādīja, ka drošības dienesti ir izanalizējuši policijas rīcību otrdienas vakarā. Kļūdas ir, taču to nav daudz. Viņi gribētu, ka policistiem turpmāk apmācībās mācītu pašiem uzņemties atbildību un izlēmību. Ļoti ilgu laiku mūsu policijas doktrīna arī pamatoti miera laikos bija tāda, ka pēc iespējas izvairīties no spēka pielietošanas, pēc iespējas izvairīties no, teiksim tā, cietas izturēšanas pret arī pārkāpējiem, censties tā visu darīt ļoti miksti samta cimdos, jo citādi arī, protams, var viegli iedzīvoties cilvēktiesību pārkāpumos. Drošības dienesti uzskata, ka kopumā policija pareizi gatavojas 9. maijam, minimizēja iespējamo konfliktu un pārkāpumu skaitu un izdarīja 9. maijā to, ko varēja izdarīt. Savukārt 10. maijā, protams, bija destabilizējoši faktors. Dienesta pārbaude turpinās un iespējams, ka tiks sodīts arī citas amatpersonas, kas bija atbildīgas par kārtības uzturēšanu 10. maijā pie pieminekļa uzvaras parkā.